Burkānu festivāls norisināsies šajās brīvdienās, sestdien, svētdien, 24. un 25. septembrī no 10:10 līdz 6 vakarā. Tas pasākums ir pirmais Rīgā, Rāts laukumā un būs Miķeļdienas ietveros. Būs ļoti daudz aktivitātes. Centrālais pasākuma organizators ir SIA Rīgas nami un ģenerāla atbalstītājs un sponsors mums ir Zemnieku savienība Ezerkauliņi. Un atbalsta mūs ļoti daudz cilvēki, kā vairākas universitātes, Stradiņu universitāte, biznesa augstkultūrība, ekonomikas un kultūras koledža un arī citi. Kā redzat, darbs rīt un visi baigi forši. Bet tepat Rīgā, galvaspilsētas sirdī, notika vēl kas neredzēts un pie mums neierās. Tieši no rudens ražas, ja precīzāk no burkāniem, tika veidotas unikālas skulptūras, tos neparīs sieviešu kleita, kurš staigāja ar šo kleitu, kas veido tikai no mūsu zemē izaugušiem burkāniem, par to turpinājumā. Pagājušā nedēļas nogalē Rīgā 2 dienas Rātslaukumā pulcējās simtiem cilvēku, lai apmeklētu vēl ko nebijušu. Pirmo burkānu festivālu Rīgā. Principā mēs vēlējāmies pierādīt gan saviem darba devējiem, gan cilvēkiem apkārt, gan arī tiem pašiem Ezerkauliņiem, kas ir mūsu centrālie sponsori, ka no burkāna tiešām var kaut ko izveidot. 6 skulptūras gatavas, egle, gailis, kas vispār reprezentē pašu Rīgu, jo mēs redzam uz katras baznīcas un gandrīz vai ēkas gaili. Tad mums ir ļoti īpatnēja atteja, kā teikt, kura ir SVH radio ideja, kā arī tāda kleita, pie kuras var pienākt un iztēloties, ka tā ir burkānu kleita. Tāpat mazos un lielos priecē Trušu pilsēta. Pasākuma apmeklētāji mazās Aleksandras vecāki, Vadims un Ksenija, līdz ar meitu priecājās par burkānu gaili. Ļoti patika Rīgas gailītis, ļoti patika, un arī liels burkāns arī pats. Ļoti iespaidīgs. Kā var neatnākt tik skaistā dienā. Un galvenais darboties, pamēģināt, ko mēs katrs varam. Vai mums kaut kas iznāk vai ne, un paskatīties, kas citiem iznāk. Man patīk tā tolete, ir smieklīga, ja pods nav iekšā. Vienam autoram mēs ielozēsim veselu tonu burkānu. Tāpat žūrija izvērtēja burkānu pieturā labāko miniskulptūru, dāvājot uzvarētājiem ceļojumu uz Igaunию 4 персонам. Главный организатор Риgas нами приглашает отметить первый фестиваль морковки в Риге. Наш главный партнер, самый большой производитель морковки в стране, Ezerkauliņi, и студенты разных вузов изготавливают скульптуры из морковки. Их можно будет увидеть завтра, то есть в субботу и воскресенье, 24 и 25 сентября с 10 до 6, здесь на Ратушной площади. Это будет вот такой интересный туалет, который имеется идея СВХ радио, елка, которая определяется Live Riga, а также будет большой петух, так как петух вообще символ Риги, а также организации Рига с нами. Будет такой красивый медальон у скульптуры Роланда, а также будет большая морковка, которая символизирует сам фестиваль. Мы приехали из Москвы с родителями и очень рады, что попали на этот праздник. Как раз завтра уезжаем, и очень хорошо, что мы попали. Можно еще добавить, очень оригинальные из морковки фигурки. Скульптуры, да, так скульптуры, скажем, да. Вот, и очень понравилось, конечно, как вот тыквы, как морковка, как капуста. И вот именно на этом памятнике, то есть он вам дорог, и вот это все висит и под ними лежит. Организаторы пообещали, что следующий морковный фестиваль будет тематическим. Морковь станет исходным материалом для фигур старинных автомобилей, которые можно будет увидеть в следующем году на Ратушной площади во время праздника урожая. Когда любит человек то, что он делает, тогда выращиваются вот такие отличные морковки, которые очень вкусны и полезны для здоровья. И поэтому мы всем детям и всем даем морковку бесплатно, чтобы они ели и выросли большими, крепкими и счастливыми, таким, как я.